Maskustīgums ir izaicinājums ne tikai Latvijā, bet visā Eiropā. Jūrmalā Dzintaru pludmalē ar vērienīgu atklāšanu aizsākt veselības mēnesis, aicinot visus piedalīties sporta aktivitātēs, veidojot attieksmi un paradumus kļūt kustīgākiem, iemācot arī bērniem agrā vecumā. Šis mēnesis ir brīnišķīga tradīcija jau trešo gadu, un tas ir laiks, kad visi šie, kas mēs esam, visas organizācijas, kuras darbojās veselības veicināšanā, gan pašvaldība, gan privātie pakalpojumi sniedzēji, kurortu rehabilitācijas centri, gan nevalstiskās organizācijas, mēneša laikā mēs sagatavojam pasākumu plānu, programmu visai Latvijai veselības veicināšanā, un šādā veidā mēs gan stiprinam savas saites, gan arī pievēršam veselības veicināšanai uzmanību, jo šī laikā tas nevienam neprasa neko, un mūsu devīze ir tāds veselības mēnesī un turpini tālāk. Pateicoties lieliskajiem laikapstākļiem, jūtams īpaši pacelāts garastāvoklis. Cilvēki ieradušies gan no dažādām Latvijas pilsētām, gan ārvalstīm, lieli, mazi, lai nodarbotos ar sportu. Pasākuma dienas plānā ietilpa bērnu skrējiens, vecāki aizrautīgi atbalstīja mazos cencoņus, skrējiens lielajiem, kā arī nojotāja distances. Es nojoju 3 gadus, bet kā sākumā stāsts viss ir tāds, ka es ar velosipēdu braucu, velobraucē vispār esmu. Un ziemā, kur tik uzsniga sniegs un nevarēju braukt ar velosipēdu, man draudzien līdz uz meža parku panojot. Nu, bet paskatīšos, kā notiekās. Un pēc pirmās reizes sapratu, jā, tas ir mans. Šeit piedalāmies 3. Gadu. Un mēs jau sportojam, visur braucam un skrienam. Piesaistīt bērnu sportiskam dzīvesveidam, veselīgam dzīvesveidam, lai katrs kustās, cik var. Mums ir labi bērni, kas cīnās pa pirmām vietām, bet ir arī tikai tādi, kas atbrauc šeit un paskrien un izbauda pasākumu. Jūrmalā gar krastu visi cilvēki nujo, iedzīvotāji, sportisti, seniori, jaunie cilvēki, jo tiešām gar krastu mums ir 32 km gara pludmale, un cilvēki to izmanto liederīgi, svaigu gaisu elpo, nujo, un attiecīgi sporto. Jūrmala ir vienīgā pašvaldība Latvijā, kurai pastāv saistošie noteikumi veselības veicināšanā. Vietējais likums, kas paredz notikumu kopumus noteiktām cilvēku grupām kā senioriem, māmiņām un bērniem. Mūsu pasākumi nav vērsti tikai uz Jūrmalas iedzīvotājiem. Tā ir viena pasākuma pakalpojuma pamatā daļa, bet mums ir plaša jūra, meži, un mēs aicinām visus uz Jūrmalas pilsētu, kas ir Latvijas veselības šūpuls. Savukārt hoteli Jūrmalas spā mārketinga speciālista Agnese Grunberga vēlas iedrošināt cilvēkus nākt uz zālēm un nebaidīties, īpaši trenera vadībā, lai iemācītos pildīt vingrojumus pareizi, nekaitējot savam ķermenim. Tā kā nāk rudens un ziema, tad mēs vēlamies iedrošināt cilvēkus arī šajā tumšajā it kā un varbūt klusākajā gada periodā būt sportiski aktīviem, saglabāt šo te vasaras sportisko garu un pievērsties vairāk varbūt sporta nodarbībām tieši zālēs un tādēļ arī šo brīnišķīgo sporta mēnesi atklājam tieši ar trenažieru zāles nodarbību. Tāpēc piedāvājam ne tikai bezmaksas apmeklējumu šai zālē, bet arī jau treneru pavadībā. Lai iedibinātu jaunu veselīgu dzīvesveidu, diena pat nedēļa ir par maz, bet mēnešu laikā cilvēks jau var pierast pie jauna ritma. Jūrmalas veselības mēnesis aicina kustēties un mainīties kopā.